Mājās. Labākais vārds mājās. Ar ūdeni viņu varēs noņemt? Jā. Tev mammai nav kosmētikas noņēmējs? Nav! Kurš ir nositās gandrīz? Sitām. Uzņem, ka man baigs skābās ģīmes. Nē, mums jābūt tā acis liels un jādarījās. Tas vajag nāk iekšā. Tā tikai, jā? Neprāpēs, ir tik iekšā. Viens tie zaķaušas. Zaķīs būs. Slēpušies. Skutē Petersonē arī ausis radušās. Droši, jā? Kaut kāds pārsteigums mums, jā? Jā, pārsteigums, ko zaķīs. Mums patīk pārsteigums. Drošiem patīk taisīt, tad arī nav kādu saņemt. Pārsteigums. Jums tur labi? Ērti? Kārtīgs vērtās no bērna atnācis. Nu jā, tu pazīsti kādu no tiem zaķiem. Es vieta vai mājai gala zaķi. Paslēpušies pa visam, pasties studienas sāk. Kur tik viņi nav? Latvijā notiek tāds konkurss Zelta ziltiņas čempionāts. Un uz to čempionātu var pieteikties jebkura klase. Bet tā kā piesakās gandrīz visas, tad dod mājas darbu. Un kas to mājas darbu izpilda vislabāk, tas tikai tiek uz tām sacensībām. Visi tur netiek. Nu, manas iepriekšējās klases vienmēr ir tikuši. Nu, es nezinu, kā būs šoreiz. Nu, kā mums novērtē šo priekšnesu un ko jūs tagad redzēsiet, jo tur tā doma bija tāda, lai jums ir pārsteigums, lai jūs esat izbrīnīti, un tad beigās, lai jūs esat sajūsmā, nu tā, apmēram. Kopīgi nodziedāt pavisam jautru latviešu tautas dziesmu. Rikšiem vērītes palaidu. Rikšiem vērītes palaidu, pasarāvi brukstauni, brukstauni, pasarāvi brukstauni, brukstauni.
atbūt daudz āboli. Lieldienā jāvār gaļu un kaulu, tad jāprok visos 4 dārza stūros, lai kur nezinu. Ja lieldienu rītā, tas, kurš lieldienu rītā pamošas pirmais vasarā, tad neaizbūt. Lieldienas dienā jāpēd vismaz 12 dzērvenes, tad visu gadu viņš sāti laimi. Lieldienās tās sagriežot tik daļās, cik ģimenē cilvēki, tad ģimenes dzīves saticīgi. Bāleliņu ar baltiem pupoliem, lai jauk mans bāleliņš kā apaļš pupolim. Zinu, bet neteikšu, kur lieldienu zaķi guļ. Aizupītis kalniņās, sīkā kārtu krūmiņā. Aizaķīti garausīti, kā es tevi sen gaidīju, ar raibām oliņām, ar kadiķu ziediņiem. Ai bagātas lieldieniņas, lielu olu gribētājas, 3 dieniņas, 3 nakstiņas, zaga olas visņām. Ej ar Dievu liela diena, mēs tev skaisti vadīsim. Nāc atkal citu gadu, mēs tev skaisti saņemsim. Ļavā atradu līgzdiņu pīlu ar oliņām, salasītās un nesīšu mājās zaķēniem. Sveiks, garās! Ko tu tur nes? Oliņus saviem zaķēniem. Tie taču ir vanskar. Kas to sēdīs? Gan man jābūs labi, mani zaķēni jau nav izlapuši. Būs labi. Jā, būs gan jau labi, ja jau mājās nav ko ēst. Krā! Sveiks, garās! Ko tu tur nes? Oliņus. Iedos man arī kādu oliņu. Ņem vāvarēn, man jau nožēl, visiem pietiks. Paldies tev! Vai sveiks, zaķi, ko nu nes? Es oliņus saviem zaķēniem. Vai oliņas iedos man ar kādu? Ņem iezīt, man jau nožēl. Paldies tev! Paldies! Atvainojos. Ak, tu tas esi garausi. Ko nu klīsti pa pļavu? Ai, ko nu klīst? Tu salasīji oliņus saviem zaķēniem. Iedosi man arī kādu pagaršot. Ņem, man jau nožēl, visiem pietiks. Vai cik jēls? Iedosi vēl kādu? Ņem, man jau nožēl, visi. Paldies! Uzminēju, kurmīt, gribas tev kādu iedošu? Jā. Ņem, man jau nožēl. Ha, tās taču viss tev
kazunu. Ko tu tur nes? Es soliņas. Iedos man arī kādu pagaršot. Ņem, man jau nav žēl, visiem pietiks. Redz, kāds zaķis, muļķis, visiem izdala oliņas, bet pašam nav ar ko ģimeni pabarot. Krā, krā! Visiem dod oliņas, bet man nevienu nevar iedot. Iedod, aizmirsti teikt vārdu. Šukšs. Ha! Visas olas jau izdalīs. Ar ko ar ģimeni pavarosi? Aiziešu vēl salas. Gaņā tu salu. Skaties, neuzskaitajām žāru virsū. Krā, krā, ha, ha! Vajadzēs uz lieldienu? Es ēdīšu. Ar ko sakripējies? Nes, bet mani zaķēra dēliņi 2 un meitiņu peci. Interesanti. Dēliņi 2 un meitiņu peci. Viņam saķiem karš olas, bet mums uz lieldienām pietrūks olas. Ha! Bēgot no gaļa, visus soliņus pazaudēju. Nebēdās, zaķi. Pastāv, ka mums labi kaimiņi un draugi. Pilni mājas sanesuši ar gardēdiem. Te mums pietiks ilgam laikam. Cik labi, ka ir tādi draugi. Priecīgas lieldienas! Paldies! Tev var priecīgs lieldienas daudz oliņas salasīt. Paldies! Priecīgs tev var lieldienas. Paši gatavi. Viss kārtībā. Paldies! Asnos veida vērts. Tā klasika. 5. klase. Bet liela tie bērni nav. Liela, jā, cik sveicīgs, skaists. Pieceļamies visi reizi. Paldies!